Izlīdna mums līdz no olas čaumas, atklāj dzīves mācības. Izlīdna mums līdz no olas čaumas, pienāk laiks un viņš atgriežas. Vienā rokā lāpsta zābaki kājās, mammu es šodien nebūšu mājās, nebūšu rīt. Varbūt pēc nedēļas, gada vai diviem, pasauli redzējis gaiputniem līdz, it kā mani vilktu ligzdiņu vīt. Kaut mājās bija silta, nav zaļāka zāle, tur vai zilāki mākoņi, bet uguns jākur, lai redzētu nākotni. Tad jau manīs vai maldu uguns spīde, līdz kāzām sadzīs kavējos brīdi. Grūti ir aiziet, bet vēl grūtāk palikt, kur sakņojas dzīves koks, jestā zari, ābols no ābels. Tiešām tālu nekrīt, es parādīšu, man ir ko likt pretī. Divas rokas, divas kājas, muti, kas smaida, lieldeiks man apziņ, ka mani kāds gaida. Izlīdna mums līdz no olas čaumas, atklāj dzīves mācības. Izlīdna mums līdz no olas čaumas, pienāk laiks un viņš atgriežas. Zābaku pāris no bērnu dienām spiežu, un ne man vienam, kāds ar kādu, bet kāds pa vienam. Kāpjam pāri gadu mijām, tā pa lielam. Kā lai pasaka, dzīve nav pasaka. No rīta celies, naktī krīti uz matrača, un smiekli kļūst mazāk lipīgi. Kā tev iet? Nu tā, 50-50. Kā tev šķiet, vai sprīdīts tā sacīt, ja jā, vai par viņu grāmatā rakstīt mā, un papus sāk rakstīt tev lapus, viņa apus. Kāpēc tu gribi ātri apkust? Ja vēl joprojām katru dienu sākums ir, no lapa jāpāršķir. Ja tur rakstīts ir, lai kā dzīve vēls tevi mainīt mājās. Tu esi mīlēts un gaidīts. Izlīdna mums līdz no olas čaumas, atklāj dzīves mācības. Izlīdna mums līdz no olas čaumas, pienāk laiks un viņš atgriežas. Izlīdna mums līdz no olas čaumas, atklāj dzīves mācības. Izlīdna Grupa aplausai Popcornal!